Re! Viss ēters ir te! Šodien mūžības skatuves slieksni pārkāps talantīgais scenogrāfs un Latvijas Mākslas akadēmijas emeritētais profesors Andris Freibergs. Mūža laikā viņš radījis vizuālo telpu vairāk nekā 200 iestudējumiem Latvijas teātros un operā, kā arī strādājis daudz viet ārzemēs – Igaunijā, Lietuvā, Krievijā, Armēnijā, Polijā, Vācijā, Venecuēlā, Itālijā un citviet. Vide lielā mērā nosaka cilvēku rīcību. Arī izrādē aktieris atrodas savstarpējās attiecībās ar telpu, kurā viņš darbojās. Atrast šajā saistībā pašu būtiskāko ir mans galvenais scenogrāfa uzdevums. Andris Freibergs bija cilvēks ar visiem lielajiem burtiem. Tas, man liekas, ļoti svarīgi. Ārkārtīgi tolerants, ārkārtīgi iejūtīgs. Ārkārtīgi neuzspiedoši savu viedokli, taipat laikā nepiekāpīgs, kas ir ļoti, ļoti svarīgi tajā darbā. Andris Freibergs dzimis 1938. Gadā Skrundā. Atbraucot uz Rīgu, izglītību guvis Rīgas lietišķās mākslas vidusskolā un vēlāk Latvijas mākslas akadēmijā. No 1965. Gada strādājis dažādos Latvijas teātros un nacionālajā operā. Es atsaukšos uz filmu Pasaka par tukšo telpu, kurā Andris Freibergs minēja, ka nav nekas skumjāks par tukšu skatuvi, kuru pēc izrādes nobūvē un tā paliek tāda, kā tā ir. Šī tukšā telpa Andrim Freibergam bija arī pilnības simbols, jo tā atstāja visvairāk vietas iztēlē. Tukšā skatuve Andrim bija kā baznīca. Radīšana spēka pilna telpa, un tas, kas paliek pēc Andra aiziešanas, ir šis dzīvības spēks, kas elpo Latvijas teātri. Andris Freibergs ir uzaudzinājis vairākas scenogrāfu paaudzes, ilgus gadus būdams Latvijas Mākslas akadēmijas pedagogs. Kopā ar studentiem plūkti lauri Prāgas kvadrienālē, lielākajā starptautiskajā scenogrāfijas izstādē. Pirms 7 gadiem pirmo reizi Prāgas kvadrienāles vēsturē tika piešķirta scenogrāfijas skolotāja balvu par darbu, kas iedvesmojas paaudzes, un to saņēma tieši Andris Freibergs. Andrim ir tā brīnišķīgā lieta, ka viņš ir atstājis savus studentus, savu izdarīto darbu, kuram ir jātop turpinātam. Nu, un tad nu, mēs to centīsimies darīt ar tādu pašu atbildību, rūpību, smalkumu, kā to darīja viņš. Atbildību un rūpību pret telpu, tāpat kā pret dzīvu lietu. Andra Freiberga skatuve nekad nebija mirusi skatuve, jo tajā dzīvoja dzīvi cilvēki. Andra Freiberga telpa ir dzīva, garīga un jutekliska. Tā atbalso cilvēka dvēseles kustības un ļauj viņā ielūkoties dziļākos un sarežģītākos līmeņos. Vairāk nekā 40 gadu garumā attīstīto Latvijas scenogrāfijas skolu neoficiāli dēvē par Andra Freiberga skolu. Tā meistara radīto pasauli raksturo teātra zinātniece un dramaturģe Margarita Zieda. Atvadīšanās no scenogrāfa Andra Freiberga notiks šo sestdien 2013. Rīgas krematorija Lielajā zālē. Un